Valdība atbalstījusi būtiskas izmaiņas izglītības sistēmā. Jau no šā gada septembra gaidām pakāpeniska pārēja uz jaunu izglītības saturu, bet no nākamā gada septembra skolas gaitas bērniem būs jāsāk 6 gadu vecumā. Iebildumi gan nav rīmoši un šodien, nepanākot pārmaiņu atlikšanu valdībā, kritiķi asās diskusijas soli pārcelt uz Saeimu un stāst Lienbaras Sermulē. Diskusijās ministru kabineta sēdē par izmaiņām izglītības likumos, kas saistītas ar pāreju uz jauno saturu un ātrāku skolas gaitu uzsākšanu, tika atkārtotas jau iepriekš paustās bāžas par pārmaiņu sasteiktību. Tā norādīja gan pašvaldības savienības, gan pedagogu organizāciju pārstāvi. Piemēram, pirmskolā pēc jaunā satura būs jāsāk strādāt jau no šī gada septembra, bet aizviena nav gatavas šī satura vadlīnijas. Izglītības ministrs gan paliek pie sava. Mēs nevaram sagatavot pedagogus nēsošam izglītības procesam. Tas tā nav detaļu sagatavošana un nolikšana kastē līdz vajadzībai, kad tās būs jālieto. Mēs gatavosim vienlaikus kā skolēnus tā pedagogus, un tas būs nemitīgs pilnveides process. Jaunās vadlīnijas tiek solītas tuvākajā laikā, tomēr kritiķus ministra teiktais nepārliecināja. Arī pēc tam, kad valdība bija pieņēmusi lēmumu par tālāku virzību, iebildumi palika. Latvijas pedagogu domas vadītājs un jaunā satura projekta uzraudzības padomes loceklis Andrejs Mūrnieks atgādināja, ka arī tās skolas, kas pilotprojektā uzsākušas darbu ar jaunajām metodēm, īsti vēl nevar spriest par rezultātiem. Mēs kaut ko ieviešam, nezinot, kas tas tieši būs. Ja? Un mūsu priekšlikums bija pagaidīt ar to un ļaut šīm eksperimentālajām skolām nodarboties ar šo projektu, bet pārējām skolām strādāt pa vecam, kamēr šie rezultāti būs un kamēr būs pilnībā izstrādāts mācību saturs. Turklāt jau šogad pēc izglītības un zinātnes darbinieku arodbiedrības datiem tas skars 38 tūkstošus bērnu un 10 tūkstošus pedagogu, kuriem jaunais saturs līdz septembrim jāiepazīst un vajadzības gadījumā jāapmeklē kursi. Mēs nesaprotam, kāpēc ja ministrija tik ļoti gatava nevar šodien galdā likt šīs vadlīnijas un jaunās programmas, ja būs kosmētiskas izmaiņas, pārlieciniet, pārdodiet šo ideju, ja? Nu, radiet šo drošības sajūtu, nevis visu laiku uzticaties, viss būs kārtībā. Tā kā nav skaidrs, kas satura ziņā sagaida, arī steidzīga sešgadnieku sūtīšana skolā tiek apšaubīta. Ministrijā gan uzsver, tās nav radikālas pārmaiņas, jo jau tagad obligātā izglītība ir no 5 gadu vecuma, un pirmskolā notiek 2 gadu sagatavošanās process. Būtībā mēs otro gadu nosaucam par pirmo klasi. Mainās, protams, nedaudz tas, ka, teiksim, šobrīd pirmā klase attieksies pie pamata izglītības standarta. Un standarta prasību, strukturējums un definējums ir detalizētāks un precīzāks, nekā to nosaka pirmskolas vadlīnijas. Tas nozīmē šot mērķtiecīgāku apmācību. Turklāt ļaušot obligātās izglītības ieguvi samazināt par 1 gadu. Šobrīd obligātās izglītības ieguvi no 5 gadu vecuma līdz 9. Klases beigām prasa 11 gadus, kas starptautiskā salīdzinājumā esot daudz. Par šodien valdībā lemto vēl diskutēs Saeimā un paredzams, ka tur diskusijas un kritika atkārtosies. Liena Barisa Sarmu, Līvans Milovs, Latvijas televīzija.